Mēs tā kā gribam saprast, nu kas mūsu seriālu rādīs, jā? Ja? Izskatās laikam, ka LTV 7 nebūs. Man jau ļoti patīk tas kanāls, mēs ar babu daudz skatījām. Ej! Mēs esam tajā vietā, kur taisto mūsu mīļo seriālu par ērkšķu popijām, jā? Ja? Gaidām garo, cerams, ka viņam viss izdosies. Jā, nu aiziesim paskatīties, našu. Fuck. No. Yeah! Yeah! Hell your media! Lielie muļķi! Draugiem! Aizēju ar draugiem! Ej tu nost! Ej tu nost! Es pilnīgi jūtu! Ej tu nost! Es tur kūp, jā? Tur dūmi kūp? Tas ir tas datums, kad sāks rādīt seriālu, bet tas būs pirms vai pēc salūta. Patīk tev māksla. Māksla. Mums būs pirmajam no lielajiem muļķiem tetvējums Rīgā uztaisīts, ecīt. Jau, Džek. Tas ir no 1. Janvāra seriāla filma. Nā, tu pārsītrāji? Ko? Datums jāslabojas. Pagaidu. Ar kā jūs labojat? Chill. Būs smoki. Būs labi? Jā. Normāli.